Augusta izskaņā vienā no karstākajām sestdienām Madonas pusē aizvedītas Madonas noda pašvaldības sporta spēles, kurās piedalījās 12 pagastu un pašvaldības administrācijas komandas. Sporta spēļu moto bija stilīgi 80-tie, kas atspoguļojās dalībnieku tērpos un sagatavotajos priekšnesumos, ar kuriem tika atklātas sacensības. Kopumā bija 9 komandu sporta veidi un 5 individuālie sporta veidi, tostarp jautrības stafeti, ātrā palīdzība, futbols, basketbols, veiklie zīmuļi un citi. Kopvērtējumā tika saskaitīti iegūto vietu punkti, atņemot vienu sliktāko rezultātu. Par 2018. Gada sporta spēļu uzvarētājiem ar iegūtajiem 23 punktiem otro gadu pēc kārtas kļuva Barkavas pagasta pārvaldes komanda. Gotpilnajā otrajā vietā ar 35 punktiem Mētrienas pagasta pārvaldes komanda, bet trešajā vietā ar izcīnītajiem 37 Kalsnavas pagasta pārvaldes komanda. Sacensību noslēgumā arī tika noskaidroti nākamā gada sporta spēļu organizatori Vestienas pagasta pārvalde.